Esiet sveicināti, dārgie raidījumu skatītāji! Šī rīta pirmais stāsts būs par veselību. Šorīt viesojamies daktera Kadiša Vēnu klīnikā, lai pastāstītu jums vairāk par vēnu veselību. Es esmu Arnolds Kadišs, esmu šīs klīnikas vadītājs, un mēs šajā klīnikā nodarbojamies ar vēnu ārstēšanu. Sākot ar estētiskajām problēmām, ar tīri kosmetoloģiskajām lietām, un beidzot ar ļoti nopietnām problēmām kā trombozēm, kā čūlām, tā kā ļoti plašs spektrs. Ar fleboloģiju es nodarbojos gandrīz jau 20 gadus, sākot ar parastajām operācijām, tad, protams, arī ar šīm lāzera operācijām. Šo 20 gadu laikā ir strādāts kā universitātes tipa klīnikās, ir operēts vēnas, tāpat arī privātajās klīnikās. Biežākā problēma, ar ko mēs sastopamies, īstenībā ir vēnu varikoze. Pamatā tas skar kājas un visbiežāk pacienti nāk ar vizuālām problēmām, ka viņi ir ieraudzījuši, ka kaut kas uz kājas nav kārtībā. Faktiski vizuāls defekts. Nākamais, ja pacients nenorēģē uz šo vizuālo defektu un neatnāk, tad, protams, sāk rasties arī sūdzības. Visbiežākās sūdzības ir smaguma sajūta, pilnuma sajūta un, attiecīgi, tūska parasti vienā kājā. Ja mēs runājam par uzņēmumu veiksmes atslēgu, pirmam kārtām šai veiksmes formulai nav nekādas saistības ar veiksmi. Tad tiešām tiek ieguldīts liels darbs, lai realizētu mūsu izvirzīto vīziju. Protams, ir svarīgi speciālisti ar pieredzi un ar labām zināšanām fleboloģijā. Otrs bloks ir aparatūra, protams, ir svarīgi ne tikai ārsts, bet arī aparāti, ar kuriem viņi strādā, un, es teiktu, pirmā visnozīmīgākā aparatūra ir ultrasonogrāfijas aparāts. Te nu man jāpiemina, ka mēs pēdējā laikā esam iegādājuši jau otro Philips Epic ultrasonogrāfu, kurš tiek uzskatīts par vienu no labākajiem tieši asinsvadu izmeklēšanai, lai tiktu skaidrībā par to, kas tad pacientam ir pa problēmu. Vispirms ir jāveic adekvāta diagnostika. Pēc iztaujāšanas, ja anamnēzes ievākšanas, visi galvenie asinsvadi tiek pārbaudīti ar ultrasonogrāfu. Tas nav sāpīgi, tas nav satraucoši. Visi tie pacienti, kuriem vienkārši bail atnākt, ir pie ķirurga. Uz šo klīniku droši var nākt diagnozes precizēšanai, absolūti apzinoties, ka nekāda diskomforta vai sāpju izmeklējuma laikā nebūs. Nākamajā stāstā pastāstīsim par kādu materiālu, kas ir vidēji draudzīgs un ko izmanto siltuma un skaņas izolācijai. Sveiki, man sauc Emīls, esmu līdzīpašnieks uzņēmumā Nextevo. Mēs esam būvniecības uzņēmums, kas mēģina būvēt gudri. Mēs vēlamies būvēt gudri, un šis būs viens no produktiem, ko mēs mēģinām Latvijā ieviest arvien vairāk, jo šis ir viens no tiem gudriem risinājumiem tieši tādēļ, ka ir tāds stereotips, ka būvniecībā, ja grib būvēt kvalitīvi, ir jābūvē dārgi. Un nevienmēr tas tā ir. Ir jāmāk, vienkārši ir jāsaprot tas konkrētais produkts, ko mēs vēlamies. Esapteč, tas ir siltumizolācijas materiāls, ko var iestrādāt gan grīdā, gan bēniņos, gan jumta konstrukcijās. Galvenās priekšrocības šim materiālam ir tas, kad nav iepriekšējā sagatavošana nepieciešama pamatnes. Tātad, principā, jebkāda nelīdzena plakne, mēs varam uzklāt šo te mūsu izolācijas materiālu. Pēc tam jau tālāk, pēc 24 stundām, jūs varat uzstādīt siltās grīdas, betonēt un darboties tālāk. Tātad milzīga laika iekonomēšana bez atgriezumiem un galvenokārt bez jebkādiem siltuma zudumiem, kas veidojās ar lokšņu materiāliem. Tātad vēlreiz galvenās priekšrocības – ātrums,
Mēs atbraucam, mēs principā varam dienas laikā iestrādāt aptuveni 30 kubikmetrus materiālu, kas būtu pielīdzināms, nu, plus mīnus 200 kvadrātmetru mājai. Savukārt ar lokšņu materiāliem tas varētu aizņemt vismaz 2-3 dienas. Tālāk tātad siltuma zudumi, tātad mums nav šuves, attiecīgi arī tie siltuma zudumi ir daudz mazāki, un tas, kad nav nekāda atgriezuma, nekāda pārpalikuma, līdz ar to jūs nepārmaksājat, maksājat tikai par konkrēto apjomu, kas tiek iestrādāts jūsu objektā. Jebkuram katram būvobjektam, jebkuram jūsu sapnim, ir jāatrod īstais materiāls un īstais iestrādes veids. Pavasaris ir laiks, kad rodas vēlme kaut ko tīrīt, kārtot un mainīt savā apkārtējā vidē. Varbūt tieši jaunas mēbeles ir tas, kas nepieciešams tavā mājoklī. Šobrīd esam Arens salonā, kas atrodas Deko centrs kvartālā. Arens ir ģimenes uzņēmums ar 30 gadu pieredzi mēbeļu ražošanā. Tikko esam atvēruši jaunu pārstāvniecību Latvijā un šeit var apskatīt skaistu jaunu ekspozīciju. Noteikti būtu jāpiemin, ka piedāvājam pilnu servisa pakalpojumus. Pie mums var atnākt ar vienkāršu ideju, bet aiziet jau ar pilnīgi gatavu projektu un gaidīt, kad jau meistars atbrauks un sāks montēt virtuvi. Piedāvājam interesantus jaunus risinājumus, jā, vienalga, vai tev ir ļoti maza virtuvīte, jā, vai tev ir milzīga māja un plaša virtuve, mēs vienmēr atradīsim tādu interesantu foršu risinājumu, kas būs tiešām ir ērts un skaists, un cilvēks būs priecīgs katru rītu ienākt savā virtuvē un iedzert kafiju. Rūpnīca mums atrodas Tartu un ir 1,5 hektāru liela. Katru mēnesi mēs vidēji saražojam 600 virtuves. Un ir tā, ka vienalga vai cilvēks atnāk pie mums bez idejām, bet viņam vajag virtuvi, vai atnāk pie mums ar 30 Pinterest bildēm, mēs vienmēr cenšamies atrast tādu interesantu risinājumu. Un process notiek sekojoši, ka tad, kad cilvēks atnāk, mēs parādam viņam salonu un tad viņš pasaka, kādā stilā viņš grib virtuvi. Tad mēs izstrādājam dizaina projektu, noteikti saskaņojam gan mēbeles, gan tehniku, gan santehniku. Un tad nākamais mēs jau slēdzam līgumu principā. Un tad ir jāpagaida nedaudz, jā, atkarīgs no tā, cik ir noslogota rūpnīca. Un notiek jau nākamais ir montāžas process. Piedāvājam plašu materiālu sortimentu. Materiālus iepērkam Itālijā, Šveicē, Austrijā. Un varam piedāvāt virtuvi noteikti, kas būs draudzīgi jūsu budžetam. Un pat, ja jums vispār nav ideju, noteikti brauciet pie mums ciemos. Mums salonā ir 6 pilnizmēra virtuves. Mums ir tiešām ļoti sirsnīgi dizaineri. Viņi jums palīdzēs noteikti izdomāt jūsu sapņu virtuvi. Mēbeļu nams ir lielākais mēbeļu tirdzniecības uzņēmums Latvijā, kurš piedāvā plašu mēbeļu izvēli no dabīgā koka, dažādos stilos, virzienos un dekoros. Dažādu krāsu palete mūsu mēbelēm ļaus jūsu viesistabu noformēt ar gaumi. Funkcionalitāte un ērtība ir galvenais princips, kas jāņem vērā izvēloties mēbeles ēdamistabai. Augstie krēsli ar karaliskajām atzveltnēm, plati ēdamgaldi ar izliektām kājām, elegantas, greznas, mīkstās mēbeles, smalku audumu un dabīgās ādas mēbeļu priekšmeti, kas izpildīti klasiskajā stilā. Vienmēr būs modes virsotnē. Veikalā ir arī plaša dekoru un aksesuāru izvēle, kas interjēram pievienos interesantus akcentus, padarot to īpašu un neatvairāmu. Interjēra priekšmeti būs brīnišķīgs papildinājums jūsu mēbelēm. Bet biroja mēbeļu nodaļā jūs atradīsiet kā kompaktas mēbeles mazam birojam, tā arī ekskluzīvus risinājumus biroja vadītājam. Mēbeļu nams piedāvā gan klasiskus, gan mūsdienīgus dīvānu modeļus. Pie mums ir liela dīvānu izvēle no dabīgās ādas. Tādi lieliski iedaras gan dzīvoklī, gan birojā. Mūsu veikalā jūs atradīsiet arī lielu guļamistabas garnitūru daudzveidību, gan klasiskā, gan mūsdienīgā stilā, kā arī atsevišķas gultas, matračus, skapjus un mēbeles priekšnamam. Bet virtuves mēbeļu nodaļa piedāvā virtuves garnitūras un atsevišķas virtuves daļas plašā klāstā, gan gatavos risinājumos, gan arī nokomplektējot virtuvi pēc savām vajadzībām un izmēriem. Mēbeļu nams piedāvā dažādās pasaules valstīs ražotas mēbeles, turklāt visdažādākajām pircēju kategorijām. Visas mēbeles ir atrodamas mūsu noliktavā un ir pieejamas uzreiz. Lai kādas būtu jūsu vēlmes, šeit vienmēr atradīsiet to, ko vēlaties tieši jūs.
turpinājumā skatieties stāstu par metāla apstrādes uzņēmumu, kuram ir viss nepieciešamais, lai realizētu tavas idejas. Mēs izgatavojam metāla izstrādājumus, sākot ar tehnoloģiju sagatavošanu un jau beidzot ar izstrādājumu piegādi pie klientu durvīm. Mūsu uzņēmumā atrodas tādas tehnoloģijas kā lāzera griešana, CNC locīšana, pulvera krāsošana, vairākas metināšanas tehnoloģijas, kā piemēram lāzera metināšana, kā arī daudzi citi nemazāk svarīgi procesi, kurus ir iespējams aplūkot mūsu uzņēmumu mājaslapā mefab.lv. Techindustry izstādes ietvaros mēs prezentējam mūsu uzņēmumu jaunāko pakalpojumu – cauruļu lāzera griešanu. Cauruļu lāzera griešana ir process, kas sniedz iespējas sagatavot ļoti kvalitatīvus un precīzus izstrādājumus no profilu caurulēm, U profiliem, L leņķiem un dažādām būvniecībā izmantojamām sijām. Cauruļu lāzera griešanas procesu ļoti labi ir aizstāt ar dažādiem tradicionālajiem procesiem, kā piemēram garināšanu, urbšanu, frēzēšanu un iespējams arī kāds cits process. Un attiecīgi izmantojot šo cauruļu lāzera griešanas procesu, ir iespējams optimizēt gan laiku, gan arī izmaksas. Latvijā mūsu galvenie klienti ir būvniecības uzņēmumi, iekārtu ražotāji. Iekārtu ražotājiem mēs izstrādājam dažādu tipu un dažādas sarežģītības metāla komponentes, ko jau viņi izmanto tālāk savu iekārtu ražošanas procesos. Kā arī mūsu klients Latvijā ir jebkura privāta persona, kura var realizēt savas ieceres metālā. Ņemot vērā mūsu mašinērijas arsenālu, mēs varam optimizēt klientu izmaksas, jo mēs visu šos pakalpojumus varam sniegt zem vienu jumtu, tādā veidā ieekonomējot gan laiku, gan arī loģistikas izmaksas. Pavasaris ir laiks, kad ārā viss plaukst un zied. Laiks iekārtot arī savu siltumnīcu. Bet, ja tev vēl tādas nav, nākamajā stāstā parādīsim, kur to iegādāties. Ir visa veida siltumnīcas, daudz veidu. Gan profilētās, gan trubas siltumnīcas, gan saliekamās, gan metinātie loki, visi, kas ir kopā, gan izjaucamās. Nu, daudz, vairāk nekā 10 veidu siltumnīcu sanāk. Daudzi nopērk siltumnīcas un tad zvana, vai jūs nevarat veikt montāžu. Nu, un tieši ne jau tāpēc, ka mēs nevarētu citas siltumnīcas tur montēt, bet tieši tajā laikā nav iespējas. Jo sezonā mums ir pieraksti kaut kur uz mēnesi jau uz priekšu uz montāžām siltumnīcas. Un tāpēc arī uzaicināju jūs, lai pateiktu cilvēkiem, lai cilvēki piesakās jau iepriekštai montāžai. Tas neko nemaksā. Viņi var jebkurā laikā atteikties. Būtu labāk pieteikties gandrīz pat ziemā uz to montāžu pavasara, lai iestāties rindā, lai viņiem jau, kad sāk saulīte, jau sildītie, lai varētu veikt viņiem montāžu. Bet siltumnīcā mums jau ir lapenes, vasaras dušas piedāvājumā. Siltumnīcas var aprīkot arī ar lūkām. Lūkām var pielikt automatiskos pacēlājus. Tas ir arī ļoti svarīgi, lai stādi nesadeg saulē. Pēc tam, protams, laistīšanas sistēma ir. Strādā bez elektrības, tāpēc, ka daudzās vietās nav elektrības mazdāziņās. Ir arī tāda opcija. Vienām siltumnīcām ir blīvgumnijas, iet atsaites, pastiprināt pret sniegaslodzi, ir pastiprinātāji. Atsaitēs arī blakus var plauktiņus uztaisīt, uzlikt stādiem agrākiem. Jā. Nu, ir daudz modeļi. Ir trubas, jā, viņas iet loki, jā, viņas ir, protams, vieglāk montāža, jā. Nu, bet arī metinājuma vietas nevajag aizmirst. Jā, tās mēdz mazliet rūsēt. Atkal, kas ir saliekamās siltumnīcas, tās ir skrūvītes. Nu, tur ir simtiem skrūvīšu, var teikt tūkstošiem. Nu, jāskrūvē, kā konstruktors agrākos laikos bija. Nu, bet, nu, kam patīk, kas saka paldies, bija interesanti, saskrūvēju, kas zvana un saka, nu, ka netiek galā, kā kurš cilvēks. Bet tas vēl nav viss. Mums ir vēl daži interesanti veiksmes stāsti, kuri iespējams tieši tev būs noderīgi. Ja
Jau vairāk kā gadu Rīgā, Jūrmalā un Pierīgā ir pieejams WashCar pakalpojums – mobilās automazgātavas. Mēs piedāvājam klientiem tradicionālo gaidīšanu rindās pie automazgātavām nomainīt pret vieglu un ātru mazgāšanas pakalpojumu pasūtīšanu WashCar aplikācijā. Tas ir pavisam vienkārši un ātri. Jūs aizpildāt klienta anketu, ievadāt sava transporta līdzekļa datus un pasūtāt savam auto nepieciešamo mazgāšanu un tīrīšanu. Mēs veicam virsbūves mazgāšanu, bituma noņemšanu, automašīnu, disku un riepu tīrīšanu, atbrīvošanu no kukaiņu nospiedumiem un aizsargslāņu uzklāšanu. Salonam veicam pilnu tīrīšanu, paneļu un ādas apstrādi, salonu dezinfekciju un paklājiņu tīrīšanu. Visi darbi tiek veikti izmantojot mūsu uzņēmumā WashCar speciāli izstrādātu metodi, kuras pamatā ir virsmu apstrāde ar tvaiku. Tvaiks ne tikai mazgā un tīra, bet arī atsvaidzina salona detaļu krāsu un padara nolietojušās salona detaļas un virsbūves detaļas kā jaunas. Viena auto mazgāšanas laikā tiek patērēti tikai 1,5 litri ūdens un netiek izmantots neviens grams ķīmijas. Visi netīrumi, kas tiek nomazgāti no auto, tiek savākti mikrošķiedru lupatiņās, kas atkarībā no auto lieluma tiek mazgāšanas laikā nomainītas 10 un vairāk reizes. Tīrot ar tvaiku tiek atjaunots auto spīdums, kas iespējams jūsu auto ir paslēpies zem dažādu vaska un aizsargkārtu slāņiem, ko jūsu auto ir saņēmis automātiskajās auto mazgātavās, kur pirms tā uzklāšanas neviens nepārliecinās par auto tīrības pakāpi. WashCar mazgāšanas procesā WashCar darbinieks vairākas reizes pārliecinās par to, lai ir nomazgātas visas auto detaļas, kas dod mazgāšanas rezultātam izcilu kvalitāti. Pašreiz savus pakalpojumus mēs sniedzam Rīgā un Rīgas reģionā, kas ietver visu Jūrmalu, Mārupi, Baltezaru un Ādažus. Tuvākajā laikā mums ir paredzēts diapazonu palielināt un pakalpojumu nodrošināt visā Latvijas teritorijā. Mēs sadarbojamies gan ar privātpersonām, gan arī mazgājam lielus uzņēmumu autoparkus. WashCar pakalpojums ļauj jums ieekonomēt vismaz 50 stundas jūsu laika gadā, ko jūs būtu pavadījis mazgājot pats vai gaidot, kamēr nomazgās jūsu auto. Tas ir aptuvenais laiks, ko auto īpašnieks gadā pavada viena auto tīrīšanai un sakopšanai. Mēs mazgājam visa veida motociklus, laivas, vieglās automašīnas, apvidus auto, kā arī pasažieru un kravas mikroautobusus. Īpaši vēlos izcelt to, ka mēs veicam elektroauto mazgāšanu to uzlādes laikā, jo mūsu mazgāšanas tehnoloģija, tvaiks, ļauj to darīt droši, nepakļaujot riskam ne auto, ne mazgātāju. Mūsu mājaslapā un aplikācijā gan privātajiem, gan korporatīvajiem pasūtītājiem ir iespējas reģistrēt neierobežotu skaitu auto un organizēt to mazgāšanu vienlaicīgi. Gaidīsim jūs mūsu aplikācijā vai mājaslapā wash.car. Veiciet pasūtījumu un brauciet tīros auto! Uzņēmums ir saucās individuālais komercdants Reins B, kas nodarbojās ar zivu ražošanu mājas apstākļos. Kūpinam karstkūpinātas zivtiņas, ar augstkūpinātas zivtiņas. Uzņēmums, var teikt, ir ģimenes uzņēmums, jo kopā ar mani strādā arī divi vecākie dēli. Kopā mēs esam tikai 6 cilvēki. Mūsu vienīgais darba instruments, kā es visiem saku, ir R2. Tās ir divas rokas. Visu mēs darām tikai ar rokām. Katru zivtiņu mēs apvājājam, katru zivtiņu mēs samīļojam. Kūpinam vienīgi tikai ar sausu augšņu malku, bet centēlu metodēm, ja kā to kūpināja 100 un 200 gadus atpakaļ. Es uzskatu, ka tas ir tas dobro bija labākais, ja, ka tas nav rūpnieciski ražots, bet tas ir mājas apstākļos, tā kā mūsu seč to ēd. Sortiments mainās, jo mainās gada apstākļi. Teiksim, vasaras sezonā vairāk ir lucīši un kādas tādas zivtiņas. Ziemas sezonā atkal vairāk ir reņģes, lutes, mencas. Nu, protams, bāzes zivs, kas ir tās nav problēma. Ne ziemā, ne vasarā dabūt, ja tas ir tā. Mēs izmantojam tikai dabīgas garšvielas. Tas ir sīpols, ķiploks, paprika, sāls. Viss etiks. Tas ir tas, kas ir. Neko mēs nekādus konservantus nepievienam, nekādus šķidros dūmus nesmērējam, neko nedaram. Tikai dabīgi un naturāli. Tas darbiņš, ko dara, ir jāmīl. Un, ja es daru to, ko tu dari, tu mīli, tad arī viss notiekās. Viss iet tikai uz priekšu. Es ļoti centīšos nākošo gadu kļūt par valsts atzīto uzņēmumu.
jo esmu sapratusi, ka Latvijas tirgus sāk kļūt par mazu un gribu skatīties pa logu ārā uz Eiropu un piedāvāt savu produkciju Lietuvā, Polijā, varbūt vēl tālāk, jo cilvēkiem ļoti liela interese ir tie, kas ir aizbraukuši, brauc uz Latviju, pērk priekš sevis un ved uz turien prom. Katrs labs vārds, ko pasaka pircējs, tas jau ir arī liels gandarījums un lielākā vērtība, kas var būt. Vēsturiski mūsu uzņēmums ir zināms kā lietota automašīna tirgotājs, bet nu jau kādus 5-6 gadus mēs ļoti intensīvi un nu, es teiktu, agresīvi ejam Latvijas tirgu ar dažādām precēm, kas saistītas gan ar mājsaimniecību, gan ar komunālu saimniecību, gan pamatā lauksaimniekiem nepieciešamās preces un tieši tādas interesantas pozīcijas, kuras līdz šim nav bijušas sastopamas Latvijas tirgū kopumā. Galvenie virzieni ir lauksaimniecības, dažāds aprīkojums, tehnika arī, nu jau ir traktori, tad komunāla tehnika, tas ir sūkņi, ūdens sūkņi, zemesurbi, vibroblietes, iekšdedzes motori, kuri nepieciešami visiem agregātiem, kurus mēs kādreiz uz ielas redzam, kurus uzrauja ar striķi un tad viņi sāk strādāt. Tātad visi tie purkšķošie motoriņi, kuri ik pa laikam ir jāmaina dažādiem agregātiem. Tie saucamie Hondas tipa vertikālās un horizontālo asu motori, kuri ir mums nevis Honda, bet ir kopijas, precīzas kopijas, un kur ir ar tādu pašu kvalitāti, kā ir lielie brendi. Atsevišķa sadaļa ir rampas uzbraucamās, tās mēs kādreiz Latvijā paši meklējām, nevarējām dabūt, un sapratām, ka šī tirgus niša ir tāda, ko vajadzētu piepildīt. Tātad uzbraucamās rampas dažādiem agregātiem, tai skaitā arī invalīdu uzbraucamo ratiņu uzbraucamās rampas, kas ir pilnīgs jaunums, manuprāt, Latvijas tirgu. Atsevišķa sadaļa ir arī sportistiem, kartingistiem, autobraucējiem, kartinga detaļas. Mēs piedāvājam motoru dažādas uzlabošanas vajadzībām, nepieciešamās detaļas un arī smērvielas, apģērbu, ekipējumu, ķiveres, arī tādas lietas mums ir. Tāpat arī mēs absolūti nodrošinām visas detaļas mūsu nopirktajām precēm. Tas ir ļoti svarīgs moments patērētājiem, ja viņš pērk, ka viņš zina, ka viņš pie mums arī pēc pusgada gadu varēs nopirkt nepieciešamo rezervu daļu. Tad mums ir jaunums ir tāds šādi te mehāniski rakti, piemēram, ar kuriem var aizvest līdz pat 250 kg. Vienalga. Tā var būt grants, melnzemi, kūtsmēsli tie var būt, un viņam nav ar tačku jāstum, bet viņš var jau iedarbinot motoru, aizbraukt tur, kur vajag. Atsevišķi segments mūsu tirzniecības lauciņā ir motobloki. Tas ir vēsturiski lauku cilvēkiem ir labi zināms agregāts, ar kuru kādreiz varēja pārvietoties un vest gan sienu, gan kartupeļus no lauka nos. Un mēs piedāvājam gan jaunākās paaudzes motoblokus, tur ar visiem iespējamiem agregātiem, ieskaitot kartupeļu racējus, nu tur var skaitīt vēl un vēl piekabas. Un vēl, kas ir ļoti interesanti, mēs piedāvājam uzstādīt jaunus motorus tiem motoblokiem, kas vēl ir kaut kur nomētājušies laukos vai kuriem motori ir nu, tā kā beigti. Mūsu prioritāte ir tas, lai ir rezervas daļas, laba kvalitāte un klientam vienmēr tiek izskaidrots, kas ir par lietu un saremontēts viņa mehānismu. Man bija prieks ar jums būt kopā šajā rītā, mīļie skatītāji. Lai jums izdevušās brīvdienas un mēs tiksimies jau nākamajā reizē. Atā!